Nu, tad dziesma par vispār populāru un nepieciešamu elementu. Skābekli tagad pirmkārt nepietiks ar šo jauniešu pulciņu vien. Te priekšā. Te tiešām obligāti publikai ir jātrako. Vai ne? Labi tam, kad visi tiec skābekli, visiem jāliec gaisā ir, jā? Saprot. Mēs demonstrēsim. Viens, divi, trīs. Skābeklis! Jā, apmēram šā metru rokas augšu. Tāpēc mēs noskaitam viens, divi, trīs un tad pamēģinam. Jā, arī tie, kas sēž, vai ne? Kājās, skābeklis. Pamēģināsim. Viens, divi, trīs. Skābeklis! Jā, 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 labi, nu jau sāk izskatīties pēc televīzijas programmas. Jā, pēc mūsu rietumgalmas. Jā. Tiešām! Kusties, kusties, jā! Kusties, kusties, jā! Kusties, kusties, jā!